けど。40. minūtē norisinājās spēlētāja maiņas futbola klubā RFS 2. Laukuma atstāja spēlētājs numur 11 Stefans Vetkovičs, laukumā devās spēlētājs numur 13 Kārlis Rudens. Tā arī laukumā atstāja spēlētājs numur 5 Jovan Valukin, laukumā devās spēlētājs numur 4 Maksims Smuļaņinovs. Un laukumā atstāja spēlētājs numur 3 Alfsaini Džata, un viņa vietā laukumā devās spēlētājs numur 15 Dāvis Līvs. Spēles 47. minūtē ar dzelteno kartīti tika brīdināts futbola kluba RFS spēlētājs numur 13 Kārlis Rudens. Spēles 49. minūtē Artis Gūsta Rīga futbola kluba 2 spēlētājs numur 15 Artūrs Gorodnickis. Rezultāts kļūst 1-0 vadībā Rīga futbola kluba 2. Динамо выигрывает 1-0. Динамо выигрывает 1-0.
Молчанов забил. Ну во. Молчанов выпустили, забил парень гол. Альбертов выигрывает. А то он все время сидит и сидит. Да так шлёпай. Ой,
Не игры было. Там не игры было. Приводи сюда быстрее. Он уже устал. По идее, дождь кончится дождь. Не было в ней игры.
Не было времени. По идее, должен закончиться дождь. Вон там солнышко появляется. Проваливается. Надо его менять, он проваливается. Давай.
Дан, проси, Дан, проси. Еще проси. Ну? Sēž 16. Minūtē spēlētāju maiņa Rīga futbola klubu 2. Laukumā stājas spēlētājs numur 8, Georgijs Sačkovs. Viņa ietā laukumā 2, spēlētājs numur 7, Danils Putrāns. Ну что? Ну, хорошо. Ну, заеду я сегодня была. Не знаю. Хорошо. Отдайте мне. Угу. Дальше. Spēles 69. Minūtē spēlētāja maiņa futbola klubā RFS 2. Laukumā atstāja spēlētājs numur 23, Ilija Moros. Laukumā dodas spēlētājs numur 18, Maksims Skačkovs. Прострелял. Отдай.
Рига, давай, Рига, играем! Молчанов два гола забил. Двигаемся. Молчанов первый раз слышал за полгода. Два гола забил. От радости. Рож, блин! Дай, дальше, дальше! Дай, дай ему, дай ему, дай ему! Бегай! Бегай! Молодец, отбой! Давай, Spēle 74. minūtē, spēlētāja maiņa Rīga futbola klubu 2. Laukuma atstāja spēlētājs numur 11 Armands Muradjans. Un laukumā dodas spēlētājs numur 27 Volodimir Ivaševič. Да,
Опять он отпускает далеко. Набирай, набирай, иди! Данила, крутить там надо, нет, крутить. Поменяли крылья. Там, наверное, место заколдовано. Давай, давай, Рига, давай! Spēles 80. minūtē spēlētāja maiņa futbola kluba RFS 2. Laukuma atstājas spēlētājs numurs 7, Zakars Tavies Jans. Laukumā dodas spēlētājs numurs 8, Renats Bulajevs. Давай, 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 давай!
Данил, поактивнее, поактивнее, Данил. Впереди, впереди. Вдвоем, вдвоем, вдвоем. Один. Сам пошел, попробуй. Хорош, Макс, хорош, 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 оставь, оставь. Игроков, бери, футик сзади, футра. Можно чуть, Макс, можно нажать. Хорош. Право, Макс, Вперед. Данила, правее! Sastrīgdies mitrēšajā minūtē ar dzelto kārtību brīdināts Klubo kluba LFS 2 spēlētājs numuri 4 Maksims Smoļaņinkovs. Ukraiņska. Раз вышел, надо забивать вообще. Spēles 84. Minūtē spēlētāja maiņa Rīga Futbola klubs 2. Laukumā atstāja spēlētājs numur 10 Dans Sirbu. Un laukumā dodas spēlētājs numur 18 Artjoms Viserionovs. Еще! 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 Еще!
Давай вперед играть, не играйте сзади. Мяч, на мяч. Давай. Здорово, здорово, играем, играем, играем. Мяч играем. Дай, дай. Sastāvdaļa 87. minūtē atzīta no kārtības brīdināts futbola kluba RFS 2 spēlētājs numur 19 Glebs Žaleiko. Bēj, trava sirāja. Ещё раз. Пиши, Володя. Володя, потом будет. Бери мне его мяч. Давай, ребята, давай, работай. Здорово. Штангу, Данил! Давай,
spēles otrā puslaika kompensācijas laiks 3 minūtes. Сколько уже осталось? Вот так. Фу, блин, так все просто. Spēles 90. minūtē vārtus gūst Rīga futbola klubu 2 spēlētājs numurs 17 Gļevs Patika. Rezultāts kļūst 2-0 vadībā. Rīga futbola klubu 2. Ja, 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 ja